Traģi kurjos varēja būt startā, puiši pēc tam pasmiesies, skatāmies atkārtojumam jābūt. Ir otrais, trešais stūmējs, ja mums attiecīgi Lauris Kaupmanis dāmas sprīņas. Un malējam noslīd kāju no tā kāpšļa. Un... Jā, Laurim noslīd. Un labi, ka viņš tik labi vispār tik vēl iekšā. Un kas tas pa vingrojumu? Tas... Pārējie gaida. Un pilotam uzgūlās, bet tik veikli iegrūda kājas atkal gaida. Īstajās vietās. Nu, tas arī ir jāmāk. Izkļūt no kritiskas situācijas tik veikli.